Re! Viss ēters ir te! Rīt valdība sola pieņemt lēmumus par stingrākiem ierobežojumiem turpmākās 4 nedēļas. Tie nepieciešami, jo Covid izplatība pagaidām neizdodas mazināt. Plānota komandantstunda, veikalu slēgšana, klātienes pakalpojuma apturēšana un vairāk citi ierobežojumi. Jā, paredzēts, ka tie būs spēkā vismaz līdz 15. novembrim par priekšlikumiem, kuri vēl jāapstiprina valdībai, stāstīs kolēģis Iļa Kodziņš, kurš arī pievienojas mums šovakar studijā. Sveiks, Iļa! Labvakar, kolēģi, un labvakar, skatītāji! Tātad Latvijā tik tiešām tiks ieviesta stingrā mājasēde, jeb tā sauktais lockdowns, un lai arī atšķirībā no citām valstīm tas būs maigākā formā. Tomēr, kā tagad būs redzams grafikā, kas parādīsies manais muguras, tur ir paredzēta vairāki būtiski ierobežojumi. Un, laikam, viss striktākais ir tas, ka tiks ieviesta komandantstunda no pulksten 8:00 vakarā līdz nākamās dienas pulksten 5:00 no rīta. Tas gan nozīmē arī to, ka cilvēki, kas tajā laikā dosies uz darbu vai no darba, vai arī viņiem būs kaut kāda citi pamatoti iemesli atrasties šīnī laikā kaut kur ārā, piemēram, ja viņi dodās pie ārsta, tad viņi to arī varēs darīt. Tāpat tiek slēgti būtībā visi veikali, izņemot tikai pirmās nepieciešamības veikalus, proti pārtikas preces, higiēnas veikali, protams, arī degvielas uzpildes stacijas. Tas viss paliks un strādās. Un vēl nenotiks nekādi sporta, kultūras pasākumi un tiks ierobežoti ļoti daudzi pakalpojumi. Respektīvi, nu pie friziera kādu laiku aiziet nevarēs un uz kino arī. Un arī tiks ierobežoti, kā redzam, ēdināšanas un labsajūtas pakalpojumi, piemēram, spa. Tāpat arī uz jautājumu zīmes ir reliģiskie pasākumi klātienē, kas atkarībā no valdības lēmumiem varētu tikt arī ierobežoti. Un, protams, arī cilvēku pulcēšanās. Vakardien par visiem šiem lēmumiem diskutēja un par to arī vienojās krīzes vadības padome, pēc kuras par tiem informēja Krišjāns Kariņš. Un viņš arī preses konferencē pēc padomes sēdes tika vaicāts, vai viņa vadītā valdība tiek galā ar šo krīzi. Un uz to viņš atbildēja, ka tikt galā ar krīzi tas ir visas sabiedrības uzdevums, bet lūk, ko viņš pateica plašāk, lūdzu video. Nevienā valstī, kas ir veiksmīgi vakcinējusies, to nav darījusi valdība. To ir darījuši tās valsts iedzīvotāji. Aizvien ir pārāk daudz cilvēku, kuri vēl nav vakcinējušies. No valdības puses mēs darīsim viss, lai mudinātu, lai šie cilvēki arī tiktu vakcinēti. Lauvasties izmaiņu paredzēt arī izglītības jomā, un tā līdz pat 15. novembrim, sākot no 4. Līdz pat 12. klasē, visi skolēni mācīsies attālināti, klātienē tiks ļauts mācīties tikai 1. Līdz 3. Klases skolēniem. Un šis variants, kas pie kura beigās nonākuši eksperti un politiķi, ir kompromisa variants, jo, kā mums intervijā pastāstīja izglītības un zinātnes ministri Anita Muižniece, tad 15. novembris tā ir tā robeža, pēc kuras visiem atkal kopā jāmācās klātienē. Un ir, protams, arī virkni izmaiņu attiecībā uz bērnu dārziem. Tur strādās tikai dežūru grupas un visi vecāki tiek aicināti, kuri vien to var, savus bērnus nevest uz bērnu dārziem. Bet lūk, ko izglītības ministra Anita Muižniece pateica par šo kompromisu. 15. novembris tas ir. Nu, tā ir robeža, uz ko mēs esam gatavi šobrīd nākt pretī, bet tiešām ne dienu ilgāk, un lai kāda būtu tā situācija skolēniem, ir 15. novembrī jāatgriež skolās. Turklāt jāteic, ka visi, kas to var, strādās attālināti, un izņēmums ir, piemēram, ražošanas uzņēmumi, kas nevar savus pienākumus pildīt attālināti, kā arī tie darbi, kas ir saistīti ar sabiedrības funkcionēšanu, piemēram, plašsaziņas līdzekļi arī varēs strādāt klātienē, bet kas attiecas uz tiem, kas apkalpo klientus un var darīt to tikai klātienē, viņiem būs jābūt COVID-19 vakcinācijas certifikātiem. Tāpat uz jautājumu zīmes ir priekšlikums par regulāru testēšanu darba vietās un regulāru medicīnas pārbaudi.
Visi uzskaitītie ierobežojumi, kā ir paredzēts, būs līdz 15. novembrim vismaz vakcinētajiem iedzīvotājiem, un pēc 15. novembra tā saukto lockdownu nav plānots pagarināt, un par to vakardien pēc krīzes vadības padomes sēdes pastāstīja veselības ministrs Daniels Pavļuts. Valdība šodien neapsprieda to, ka varētu tikt pieņemts lēmums, pie kādiem parametriem šo mājasēdi pagarināt. Tāda lēmuma nav. Lēmums ir, ka mājasēdi beidzas 15. novembrī. Gan Krišjāns Kariņš, gan Daniels Pavļuts ir uzsvēruši, ka pēc 15. datuma visi ierobežojumi tiks atcelti pārsvarā vakcinētajiem cilvēkiem, un nevakcinētajiem cilvēkiem būs tomēr jārēķinās arī turpmāk ar stingriem ierobežojumiem. Jā, paldies, kolēģi Siļa Koziņa ziņoja par ierobežojumiem, kur pieņemšana tātad rīt ir valdības darba kārtībā.